Lai kārtīgi dziedātu un dejot, ir arī kārtīgi jāpēd. Tam atvēlēti ir 3 miljoni eiro. Viena ēdienreize maksā aptuveni 3,39 eiro. Bet rinda, lai to izstāvētu, arī ir gara. Iesim paskatīties, cik ilgi tajā jāstāv. Sakiet, cik ilgi jāstāv šajā rindā? Jā, stunda jau kāda pagājusi. Ir vērts stāvēt vai... Mēs tagad tā sākām domāt, bet nu jāpamēģina. Nav izvēles. Jā. Es gribu. Jā, es vien atpakaļ tulīt jau. Zaurā, tavu pie. Nu tā nav pats. Arī vienkārši jūs sakīt, nu mēs bijām. Esat izsalkušas? Jā. Cik daudz ēdīsiet? Visu. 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 Tie, kas kārtīgi dejo un dzied, tam kārtīgi ēda, vai ne? Jā. Cik stundām pietiek ar šo porciju? Cik ilgi tad nejutīs izsalkumu? Aptuveni kāds 5 stundas. Bet jau paspēj izturēs līdz nākamajai maltītei, vai ne? Jā. Kā tev kā lielam vīram, spēcīgam, ar porciju pietika? Jā, ļoti labi. Tikai ilgi jāgaida. Cik ilgi stāvēja rindā? Es nezinu, liekas. Varbūt stunda varbūt bija, jā. Tā daudz saka, jā, kad aptuveni stundu, pa to stundu tas izsalkums nav dubultojies. Viņš vairojās, jo tie, kas dabū porciju, viņi tev nostaigā tā gar deguniem. Un tad tā labi, vēl pacietību. Ļoti, jā, ļoti jā. Garšīgi. Kartupelīši bija ļoti jā. Labi izvārīti. Vista vispār bija, nebija, nu, nebija tāda cieta. Viņa bija ļoti mīksta un garšīga, jā. Nu, jūs gribētu citu dienu ēst? Kaut ko tādu... Es labprāt pīcu apēstu. Bet es gan uz augļiem vairāk. Man pēc tā apelsīni vai vīnogas. Jūs arī nākamreiz gribētu, lai mums iedod kādu desertu. Kādus augļus. Kāds tam līdzīgs. Ēdinātāji mums interviju atsaka, saka, ka viņiem esot aizliegts runāt ar plašziņas medijiem. Tomēr viņi norādīja, ka šeit šodien jau ir pasnieguši 3300 porciju. Un garās rindas veidojas tāpēc, ka visiem mēģinājumi beigšies vienā laikā un visi nāk pusdienās vienā un tajā pašā laikā. Dāvids Frenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.